Cienījamā saimnes priekšādātāja, kolēģi, pamatojoties uz ekonomiskā sadarbības un attīstības organizācijas PISA 2018. gada starptautiskā pētījuma rezultātiem, 35,5 Latvijas skolāni ir pieredzējuši vardarbību vismaz pāris reizes mēnesī. Salīdzinājumam vidēji OECD valstīs līdzīga pieredze ir piedzīvojuši 23% skolēni. Šie dati ir satraucoši. Vecāki laiž savus bērnus skolās, lai viņi tur iegūtu izglītību, pilnveidot sociālās prasmes, veidot draudzības un mācītos iekļauties sabiedrībā. Vienlaikus apstākļus, ka skolas vide var ne tikai veicināt personības izaugsmi, bet arī radīt tiešu draudus bērnu drošībai un veselībai, ir nepieņemams. Vardarbības, smēķēšana, alkoholisko dzērienu un narkotisko vielu lietošanu, diemžēl tas viss ir realitāte Latvijas skolās. Un diemžēl jāatzīst, ka šobrīd valsts līmenī nav vienotu instrumentu, kā ātri reaģēt uz krīzes situācijām, kas ar to ir saistītas. Kolēģi, sagatavotie grozījumi bērnu tiesību aizsardzības likumā, kā arī izglītības likumā, ir mēģinājums rast risinājumu šai samilzušajai problēmai. Nav šaubu, ka pieprasot izglītības iestādēm nodrošināt visaugstāko izglītības kvalitāti, mums ir jāpiedāvā rīki, kuri ļaus sasniegt izvirzīto mērķi. Vienlaikus ir jāvērtē, vai iniciatīva konfiscēt viedierītas skolās, kā arī piešķirt tiesības izglītības iestādes pārstāvjiem pārbaudīt skolēnu personīgās mantas krīzes situācijās ir tiesiski korektākais risinājums. Piedāvājums ierobežot viedierīču lietošanu nodarbību laikā, jā, mūsuprāt, ir atbalstāms. Tehnoloģija lietošana mācību vielas apguve ir apsveicama un arī nepieciešama. Savukārt to izmantošana izklaides nolūkos traucē izglītības procesu un neļauj skolēnam pilnvērtīgi koncentrēties. Kaut arī šobrīd izglītības iestādes ir tiesīgas noteikt viedierīču lietošanas ierobežojums iekšējās kārtības noteikumos, bieži vien skolēni un viņu vecāki šādas noteikumus neuzskata par saistošiem. Tāpēc ir būtiski radīt vienotu valsts regulējumu. Vērtējot kolēģu iniciatīvu ļaut izglītības iestāžu pārstāvjiem pārmeklēt skolēnu privātās mantas, jāpiekrīt, ka krīzes situācijā šīs tiesības var nodrošināt skolēnu veselību un drošību. Tomēr robežas ar bīstamās situācijas novēršanu un nepamatotu privātumu aizskārumu ir trausla, un normatīvajam regulējumam ir jāspēj tā sabalansēt. Cienījamie deputāti, uzskatām, ka ir nepieciešams turpināt darbu pie regulējuma izstrādes, papildus izvērtējot nepieciešamību grozīt citus normatīvos aktus, kā arī rūpīgi izskatot piedāvātos formulējumus. Paldies!